Esiet sveicināti radio klausītāji šajā. Labvakar vai labdien. Radio Marija Latvija dzimšanas dienas ballīte. Ballīte mums turpinās šodien visu dienu un arī šajā stundā būs īpaša stunda, kas ir šajā īpašajā dzimšanas dienas ballītes programmā un tā būtu. Šajā stundā mēs klausīsimies tās dziesmas, ko ir izvēlējušies Radio Marija brīvprātīgie konkrēti mūsu raidījumu vadītāji. Tātad varētu teikt, Radio Marija Latvija mīļākās dziesmas. Dažas no. Un šeit ar jums studijā kopā esmu es Aija. Un Gatis. Avotiņa. Tad, Radio Marija klausītāji, tu vari, mēs šoreiz aicināsim tevi rakstīt īziņas par to, vai ir tev kāds raidījums, kurš tev ir īpaši sirdī tūs, un varbūt tu gribi pateikt kādus apsveikuma vārdus, mēs tos nolasīsim un savam mīļākajam raidījuma vadītājam. Ja? Jā, mēs viņam nosūtīsim, iedosim izlasīt, noteikti viņš būs arī priecīgs šajā dzimšanas dienas ballītē uzklausīt tādu stiprinājumu un pateicību, arī tādu apsveikumu par viņa šo ieguldīto darbu. Jā, un tālruņa numurs īziņām ir 266-77-272. Un tad, lai skan pirmā izvēlētā dziesma, un pirmo dziesmu mēs apskaņosim Alleluja, ko izpilda grupa Pentatonix. Jā, un šo dziesmu ir izvēlējusies Rita Šteinberga. Viņa ir gan mums ētera brīvprātīgā, bet viņa ņem līdzdalību daļēji viena raidījuma veidošanā, un tas ir piekdienas vakarā, ko jūs dzirdat pulkstens astoņos. Un tas ir raidījums, jautājumi un atbildes kopā ar Valdi. Rita, ja tu mūs... Ar priesteri Valdi. Ar priesteri Valdi. Jā, mums ir vairāki Valdi. Jā, un tad, Rita, ja tu klausies, tad mēs arī tevi sveicam šajos svētkos Radio Marijas sastajā dzimšanas dienā, un lai skan tava izvēlētā dziesma Alleluja. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overthrew you. She tied you to the kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair, and from your lips she drew the hallelujah. Oh, baby,
Nākamo dziesmu mums izvēlējās māsa Meinarde. Viņa nāk šajā sezonā ar jaunu raidījumu. Vienkārši un mierīgi. Kas sākās tagad tikai rudens pusē. Novembrī. Un jāsaka, es ar māsu Meinardu esmu mācījies kopā. Mēs kopā mācījāmies ar Arzi. Un šis viņas raidījuma nosaukums precīzi atbilst viņas raksturam, kāda viņa ir vienkārša un mierīga. Un kāpēc viņa izvēlējās tieši šo dziesmu? Viņa pati stāsta to, ka ļoti patīk atgriezties Bībelē pie dziesmu dziesmas. Viņa uztver to ļoti personīgi, kā Dieva atzīšanos mīlestībā. Viņai nabaga grēciniecē. Ar vienu saņemu mierinājumu, iedrošinājumu un gaismu caur šo tekstu. Un šī dziesma, ko viņa izvēlējās, ir Ineses Šuļažonokas un draugu dziesma Song of Songs, jeb latviski dziesmu dziesma. Tad klausamies viņas izvēlēto dziesmu. The winter is gone. Rain season, it's over. So come and kiss me, for your kisses are better than the finest wine. Awake and north wind, or south wind, come and breath upon my vineyard. Let spices stream out, and loved one, come and take fruit of my garden. Neither life or death, angels or demons, neither heights or depths, present, future, past, neither life or death, or anything living can separate me from your love. The winter is gone, rain season, well, it's over. Kisses are better than the finest wine. Neither life or death,
future or past, neither life or death or anything living can separate me from your love. Don't awaken the love until it's right. Don't awaken the love until it's right. Tā mēs turpinām šo dzimšanas dienas ballīti, apsveikuma stundu un klausāmies dažādu raidījumu vadītāju izvēlētās dziesmas. Un studijā šeit esmu es, Aija. Un Gatis. Nākamā dziesma, ko mēs atskaņosim, ir izvēlējies raidījuma notikumu kaleidoskopā vadītājs Ainārs Ašaks. Un viņa raidījumā jūs parasti varat dzirdēt intervijas ar dažādiem cilvēkiem par aktuālām tēmām, kas notiek Latvijā, un Ainārs ir izvēlējies Aleksandra Kublinska dziesmu Noktīrne, ko izpilda grupa Eulika. Tad lai skan Aināra izvēlētā dziesma.
Radio Marija klausītāji, tu klausies mūsu Radio Marijas raidījumu vadītāju izvēlētas dziesmas. Un nākamā dziesma būs, ko izvēlējusies Mārīte Jirgensone. Tu viņu vari dzirdēt trešdienā reizi mēnesī, mēneša otrajā trešdienā, pulkstens astoņos. Un viņas raidījums ir Neredzamā Dieva attēls. Dziesmu pieteikšu pēc tam, bet kādai viņa šo dziesmu ir izvēlējusies. Lai arī šī dziesma varbūt nav pati ģeniālākā vai mākslinieciski nepārspējamākā, no dziesmu saraksta tomēr izvēlējos šo, jo viņa atklāja Jēzu kā mīlētāju. Tas ir tāds Dieva tēls, kuram no sirds gribas ticēt. Tāds, ar kuru viegli būt pašai, uzticēties, veidot attiecības, un kura klātbūtnē vari atbrīvoties. Šī dziesma ieved tādā dvēseles stāvoklī, kurā esot šķiet, tu vari atklāt visu, kas tev ir uz sirds. Tu esi tāds kā neviens. Tu esi daudz, daudz lielāks, daudz labāks nekā es, jebkad varēju iedomāties. Es gribu tevi pazīt. Tu esi kas daudz vairāk nekā es vispār jebkad spētu sapņot. Tava mīlestība ir daudz labāka par jebko šai pasaulē. Un to es arī novēlu ikvienam klausītājam, tāpat ne ar ko nesalīdzināmās dievišķas mīlestības sasildītiem. Mārīte. Un Mārīte izvēlējās dziesmu, tātad Rivers and Robots, ko izpilda Dreams. Thank you.
Radio Marija klausītāji, tu klausies raidījumu, tu klausies dziesmas, kuras ir izvēlējušies cilvēki, kas vada Radio Marija ēterā raidījumus. Un nākamā dziesma, kuru tu dzirdēsi, ir izvēlējusies Olga Dadeka. Viņas raidījums skan... Kā tevs mani ir sūtījis. Bet viņas balsi, protams, varat dzirdēt arī citos ētera laikos, īpaši arī bieži kopā ar Māri. Randiņā ar Bībeli, tu viņu vari arī dzirdēt apsveikuma stundā. Jā, vēl tikko pirms nepilnas stundas varēja klausīties. Jā, Olgas balsi. Un Olga ir izvēlējusies dziesmu. Ar kuru viņa sveic visus mūs un visus jūs mūs kopā šajā dzimšanas dienas ballītē. Un dziesma ir Fontains. Visi mani avoti ir tevī. Bet pirms tu liec dziesmu, gribu pateikt, kad Olgu tu vari dzirdēt trešdienas vakarā, mēneša 4. trešdienā, pulkstens 8. Olga, lai šī dziesma skan tev. No tevis un tev. I will never forget the moment I met you, the moment you called my name, pulled me out of the darkness, gave me a promise to never thirst again, and all that I my heart has found in you. I have tasted life, and nothing satisfies like you do. The fount that won't run dry.
satisfies like you do. The fount that won't run dry, nothing satisfies like you do. Nākamo dziesmu mums piedāvā Stella Jurgena, kura vada Mazo praviešu vārda maizi raidījumu, un šī dziesma būs no Jorspējas repertuāra, kada debesis ir tuvu klāt. Un Stella, tu radiom arī klausītāji var arī dzirdēt katru sestdienu pulkstens četros, tad izskan viņas, skan ēterā viņas raidījums. Un ko viņa raksta, kāpēc viņa izvēlējās šo dziesmu? Tā savieno zemes un debesu lietas, atgādinot, ka debesis ir arī mīļotā cilvēka klātbūtne, viņa smaids, viņa labums. Dziesmas mūzikas skaņā un vārdos ietērpta tēva meņa mūžīgi jaunā doma. Iemīlēšanās brīdī cilvēks pārdzīvo Dievu. Un tad, lai ir šo skaisto arī novēlējumu, lai debesis tiešām ir tuvu klāt mums katram, katrā cilvēkā to sajūtot un pārdzīvojot. Klausamies, debesis ir tuvu klāt. Tad mīlestība smāšo cāk, debesis ir tuvu klāt, kad sirds mūri sabruk cāt. Debesis ir tuvu klāt, kad postā vietas tiek uzceltās un dziļas lāpes rendētās. Tas ir tuvu klāt.
viss ir tuvu klāt, kad sirds mūri sabrūk cāk, debesis ir tuvu klāt, kad postā vietas tiek uzceltās un dziļas lāpes remdētās, tukstesī, kad lietinām, debesis ir tuvu klāt, kad šobu ķeras tiek pārcirstās un dziļas lāpes remdētās, tava sirds. Nākamo dziesmu mēs klausīsimies, ko izvēlējās raidījumu vadītāji, kurus jūs varat dzirdēt katras mēneša otrā svētdienas vakarā pulksten 8:00. Un varat minēt, kas viņi ir. Un tie ir Sigita un Edgars Piruškas, kas vada raidījumu mīlestības dialogs. Un viņi šodien mums izvēlējās dziesmu Jēzus adoramus te. Un kāda ir šī dziesma? Mīlestības dialogs ir svarīgs nevien vienam ar otru, bet abiem kopā ar Jēzu. Šī ir dziesma, kuras laikā gribas apklust un atvērt sava sirds dialogam ar Jēzu. Lai jums nākamajā gadā daudz mīlestības pilnu dialoga brīžu, gan vienam ar otru, gan ar Dievu, gan arī ar apkārtējiem cilvēkiem. Un gribu piemetināt, ka šai dziesmai ir arī latviska versija. Vismaz notis arī man ir pārsūtītas WhatsAppā. Ja kas tad griežaties pie manis, ja ieptīkās, varam arī iemācīties to latviski dziedāt.
Radio Marija klausītāji, mums studijā pulkstens rāda jau bez 25, un šeit studijā ar tevi kopā esmu es, Aija. Un Gatis. Un tu klausies mūsu raidījumu vadītāju izvēlētas dziesmas, tās, kas viņiem pašiem patīk, tas tāds muzikāls sveiciens arī tev, klausītāji, ir. Lai svinētu Radio Latvijā Marija dzimšanas dienas ballīti. Sešus gadus, un nākamo dziesmu ir izvēlējusies Linda Pudāne, kura vada raidījumu Dievs ir ļoti, ļoti labs, kuru tu vari dzirdēt katru pirmdienu pulkstens 8:00 vakarā. Un kādēļ viņa šo dziesmu ir izvēlējusies? Man patīk šī dziesma, jo tā man atgādina par cilvēcisko vājumu un mazumiņu, kas mums pieder, gan to, ka ar to reizēm ir pilnīgi pietiekoši, lai uzsāktu lielas lietas, jo mums ir lielas sirds. Un viņa izvēlējās dziesmu, kas saucās Little Giant, tas ir mazais gigants jeb mazais milzis, kuru izpilda Rūpeins. Klausāmies. Ho! That I was in my prime, but I was naked, dressed in my pride. You saw through the things I hide. Yet still, you send me yourself, you'll turn out all right. You made me run like I never run, try like I never tried, fight like I never fought, made me wanted. You made me run like I never run, try like I never tried. Fight like I never fought, maybe wanted. I'm always saying I'll make it right, mighty. Cause losing you's my greatest fear. I know I've frowned all the blame. Yes, do. You said be yourself, you'll turn on all right. You made me run like I never run, try like I never tried, fight like I never fought, made me want to. You made me run like I never run, try like I never tried. Fight like I've never fought, made me want to. Oh, who said it? When you look over your shoulder and only see the wasteland, you just got to carry what you can.
have the heart of a giant, but know you're a man. I have the heart of a giant, but know you're a man. Stars moon, grow tall. Stars moon, grow tall. Stars moon, grow tall. Stars moon, grow tall. Un tā nākamā dziesma, ko mums izvēlējās, ir no, nāk no Aijas balodes. Kura vada raidījumu, grāmatzīme, iepazīstinot mūs ar jaunākajām grāmatzām. Un, protams, dziesma, ko viņa izvēlējās, ir visai ļoti interesanta. Kuru no izpilda Kaspars Dimiters. Jā, no vienas puses atbilstoši dzimšanas dienas ballītei, bet ar tādu nosaukumu, ka nāve ir dzimšanas diena. Un Aija pati arī uzrakstīja dažas rindiņas. Mīļie radio Marija cilvēki, man šķiet, mūsu radio misija ir drusku šāda. Parādīt, ka debesis un zeme ir vienotas, nāve un dzīvība, cilvēks, eņģeļi un svētie. Visi mēs tepat, visi jau šeit un tagad, ar savām cīņām, kritieniem un uzvarām, un ar mums. Un tāpēc mēs varam turpināt ticēt un doties uz priekšu, ar mums augšām celtais Kristus, kas lej savu svētību, viņš, kurš ved nevis uz nāvi, bet uz dzimšanas dienu. Lai skaisti svētki un lai prieks un spēks turpināt gan priesterim Pēterim, gan viņa mazajam ganāmpulciņam, daudz laimes. Man gan gribās teikt viņa lielajam ganāmpulkam arī. Pirmais tāds rīts, nekad vēl tāda nav bijis. Debesis pēkšņi ar zemi, kāds viedām samainīs. Stāvu no mākonī brīdis, lai kā man negribētos, ieraugu ne tikai sevi, satieku arī svētos. Viņu vidū neviena sirma, visiem ap 33. Dvēseles nenovecu, šās debesīs. Svētais, kas garām lido, vārdu tik noplivina, tam dzīve no saules un zelta, no pelniem un svina. Mākonī mēģinu slēpties, svētī vēl tracina mani, galvā reize reiz suņi,
pagavilē baznīcu zvanī. Svētajam vārdā kā pļavā rodājas putni un augi. Kāpēc mums suņi un zvēri ar svētajam vairāk ir draugi? Satiekties nevar, dzīve ir dota, lai jēgtu, nelaino sevis un Dieva, atpakaļ gaidā bēgtu. Mākonis lejup laižas un saka šajā kādu spjāvi. Kristus dzīvības vārtus vairs neapsauka par nāvi. Zemē iznēsā bērnus, bet augšām celtais nav slēpis. Nāve būs dzimšanas dienā, ja dzīve ir Dievumā tas klēpis. Nākamo dziesmu, ko mēs atskaņosim, ir izvēlējies Kaspars Ezeriņš, kurš vada raidījumu Stacija katru trešdienu pulkstens 10. Vakarā, un viņš ir izvēlējies dziesmu Emanuels pestīšana ir tuvu klāt. Tā ir paša Kasparā dziedāta dziesma, un kā viņš saka, man adventa laiks ir mīļš, jo bieži esmu gaidījis Ziemassvēkus Betlēmē un Jeruzālēmē. Šī dziesma man ir mīļa šajā Kristus dzimšanas gaidīšanas laikā, adventā. Parādi mums, Kungs, savu žēlastību. Dāvini mums savu pestīšanu. Es klausīšos, ko Dievs tas kungs runā, jo viņš sola mieru un svētību savai tautai. Pestīšanā ir tu klāt.
Mīlestības lai skūpstās, uzticība dīgs no zemes, un taisnība raudzīsies no tevis.